Un, ņemot vērā Latvijas televīzijas raidījuma aizliegtais paņēmiens operācijas Zīdaiņu aukle radīto plašo rezonansi un sabiedrības izteikto vēlmi palīdzēt, pat laban viens no mūsu mērķiem ir iespējami ātrāk atrast aizbildņus vai audžu vecākus vismazākajiem bērniņiem, kas dzīvo raidījuma radītajā Kapseļu ielas institūcijā. Mēs nedrīkstam radīt šo mazuļu sejas, bet pastāstīsim īsu viņu dzīves stāstu. Un par to turpina Zandozo Balode. Noskaidrot, cik Kapseļu ielā šobrīd ir mazo bērnu brīdī, kad uz izmeklēšanas laiku atstādināta iestādes vadība, ir sarežģīts process. Pagaidu vadībai šī ir pirmā darba diena. Lai gan televīzijas apmeklējums ir saskaņots, sākotnēji no ilgāk strādājošajiem darbiniekiem saņemam informāciju, ka Kapseļu ielā vairāk par vienu zīdaini nav. Mazo bērnu skaits strauji mainoties. Iespējams, tas ir pārpratums, iespējams, nē, taču, kad parādam detalizētu aprakstu, ko esam saņēmuši no Rīgas bāriņtiesas, izrādās, ka institūcijā tomēr ir visi pieci, par kuriem iepriekš zinājām. Šie bērni nav juridiski brīvi, tas nozīmē, ka viņus nedrīkst adoptēt, taču tas nenozīmē, ka šiem bērniem obligāti jādzīvo institūcijā, viņi varētu dzīvot arī pie aizbildņiem vai pie audžu vecākiem. No Rīgas bāriņtiesas saņemām aprakstu par 4 Rīgas pašvaldības bērniem. Sensitīvu informāciju par bērniem neizpaudīsim, tāpat neizpaudīsim arī bērnu vārdu, tomēr iespējams plašāka informācija palīdzēs atrast šiem bērniem audžu vecākus vai aizbildņus līdz brīdim, kamēr nokārtojas viņu juridiskais status. Puisītis dzimis pirms gada. Ziņas par viņu liecina, ka Kapseļu ielā nokļuvis drīz pēc dzimšanas. Sākotnēji kopā ar nepilngadīgo māti, kura par viņu nav izrādījusi interesi. No audžu ģimenes atteikusies bērna māte. Par tēvu ziņu nav. Puisēns attīstās atbilstoši vecumam. Bāriņtiesa augusta beigās lēmusi celt prasību tiesā par aizgādnības tiesību atņemšanu mātei. Tikmēr bērns varētu dzīvot audžu ģimenei, kuru līdz šim bāriņtiesai nav izdevies atrast. Meitenīte dzimusi pirms gada no ģimenes šķirta maijā, praktiski vesela. Tēvs bijis stiprā alkohola reibumā, māte nav bijusi sasniedzama. Māte bērnu institūcija apciemo bieži, sākotnēji bijusi agresīva. Pēdējais bāriņtiesas lēmums, kas bijis 5. Jūnijā, pagaidām liecina, ka aizgādnības tiesības netiks atjaunotas. Pirms 10 dienām bāriņtiesa lūgusi Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekciju meklēt meitenei audžu ģimeni, vēlams Rīgā. Puisītis gadu un 3 mēnešus vecs. Savstarpēji vardarbīgi vecāki. Bērnu no ģimenes šķīra policija. Tēvs dēlu regulāri apciemo, tomēr pagaidām nav lēmuma par aizgādnības tiesību atjaunošanu. Bērns praktiski vesels, attīstīts. Bērnam vēlama audžu ģimene Rīgā, lai nezaudētu iespēju satikt tēvu. Meitenīte dzimusi šogad pirms 6 mēnešiem. Vecāki par bērnu interesi neizrāda. Bāriņtiesa septembrī lēmusi neatjaunot mātei aizgādnības tiesības un celt prasību tiesā. Meitenītei ikdienā nepieciešama īpaša kopšana un uzraudzība. Meitenītei ir ievietota stoma un novembrī plānotas vairākas smagas operācijas vairākos etapos, taču bērniņš ir ļoti dzīvespriecīgs, ļoti patīk mazgāties vannā. Meitenītei tiek meklēta audžu ģimene, kas varētu viņu regulāri vadāt pie ārsta. Vēl viena meitenīte no Dobeles novada pašvaldības. Iespējams, elektrības pārāvuma dēļ Dobeles novada bāriņtiesa detalizētu informāciju neatsūtīja. Zināms, ka meitenīte ir 2 gadi un 3 mēneši un nopietnas veselības problēmas. Viņa iespējams ir juridiski brīva, jo kā min institūcijā viņas dvīņu māsa ir adoptēta. Arī šai meitenītei būtu svarīgi nonākt pie aizbildņa vai audžu ģimenē. Zandozola Balode, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija. Tātad šī un, protams, vēl citi mazuļi gaida iespēju nonākt ģimenēs. Ņemot vērā, ka pat labāk pastiprināti pievērstās uzmanības dēļ institūciju darbinieki visai sāsināti uztver dažādas jautājumus un interesi par šiem bērniem, nevar izslēgt arī visai negatīvu attieksmi pret potenciālajām audžu ģimenēm vai aizbildņiem. Arī mums iegūt informāciju bija ļoti sarežģīti un nācās pārliecināties, ka teiktais neatbilst patiesībai vai netiek pateikts viss. Tāpēc aicinām ziņot mums, ja vēloties uzņemties rūpes par Kapseļu ielas aprūpes nam bērniem saskaraties ar problēmām vai apgrūtinājumiem. Savos ziņu raidījumos turpināsim sekot šim tematam un, protams, arī bērnu likteņiem.